Re, viss ēters ir te! Saeimas deputāte Linda Liepiņa nolēmusi atstāt partijas KPVLV līdzpriekšsēdētājs un valdes locekles amatu. Politiķe pieņēmusi šādu lēmumu, jo pretēji frakcijas vairākumam neatbalsta valdību un arī partijas līdzpriekšsēdētāja Artusa Kaimiņa rīcību. Politiķe ir pārliecināta, ka savu darbu KPVLV līdzpriekšsēdētājs amatā veikusi godprātīgi. Viņa atgādināja, ka tika ievēlēta valdē, biedriem solījusi, ka neklusēs gadījumos, kad saskatīs problēmas. Pašlaik esot pienākusi situācija, kad partijas atsevišķu pārstāvu rīcība ir radījusi ļoti nopietnas problēmas, tā uzskata deputāti. Ja partijas biedri vēloties, lai KPVLV ir nopietna organizācija, tad 23. Februārī paredzētajā biedru sapulcē esot jāpieņem nepopulāri, bet nepieciešami lēmumi.